Veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrība un Latvijas brīvo arodbiedrību savienība paziņojušas par kopīgu nostāju cīņā par solītajām garantijām veselības aprūpes nozarei. Arodbiedrības norādījuši, ka steidzamības kārtā ir jāpieņem un jāapstiprina likumprojekts par veselības aprūpes finansēšanu, kurā ir skaidras garantijas par nozarei un mediķu atalgojumu palielināšanai paredzēto finansējumu pieaugumu. Arodbiedrība norāda, jūlijā notikusī protesta akcija gan politiķiem, gan darba devējiem parādījusi, ka mediķi nav gatavi strādāt par līdzšinējo darbu samaksu ar pašreizējiem darbu nosacījumiem. Ir solījumi būtiski paaugstināt nozarē darba samaksu. Ar nākamā gada 1. Janvāra tiesa gan, tie pagaidām ir tikai skaisti solījumi bez garantijām. Un tieši par minētajām garantijām mēs esam gatavi šonadēļ iestāties un kopīgi cīnīties. Ir domāts arī par iespējamiem protestiem, bet par tiem drusku vēlāk. Galvenais jautājums ir viens, tas ir finansējums. Tas ir nākamajā gadā priekš veselības aprūpes nozarē, tas ir apmēram 200 miljoni, aiznākamajā gadā 300 miljoni, pēc tam apmēram 430 miljoni, lai mēs sasniegšu 4% no iekšzemes koprodukta apmēru veselības aprūpē. Nacionālās trīspusējā sadarbības padomes sēde paredzēta ceturtdien, un tajā tiks lemts par likuma tālāko virzību.